manā YouTube kanālā, kā arī sveiciens Pulpo svētdienā. Un vēl jo lielāks un mīļāks sveiciens jums ir arī no Deizijas. Tādēļ, ka rīt aprit vesels gads kopš tās dienas, kad mēs pieņēmām lēmumu par to, ka mums ģimenē ir nepieciešams papildinājums tieši Deizijas formātā. Man reāli pašai necās to, cik ļoti ātri ir paskrējis laiks. Esam apkopojis pāris klipiņus no tās dienas, kad mēs viņu paņēmām un no pirmajām dienām ar Deiziju, jo tajā laikā es filmēju arī vlogu, tā kā jūs iespējams tos jau esat redzējuši, bet es atskatījos uz šiem video un man bija tik silta sirsnīgi. Šodien dosimies apskatīties mazulīti. Varbūt man vienkārši viens sirds tik ļoti sitās, man liekas, man tā izliks ārā pa mutis. Būsi tu Deizija? Vai tu būsi Delaila? Ko? Iecēties, Aura, ko mēs esam atveduši mājās? Kas tas tāds ir? Jā, mēs nevaru aiznest projām. Jā. Ko tas bija Vuf? Jā, tas bija Vuf. Tas bija Vuf, lai labi spārāt. Jā, ko te tu viņu cel augšā, Aura? Tu saka, ka ir jāspēlējās, jā? Ka ir jāspēlējās, nevis jāguļ, Auru. Nu, pasties. Nu, lūk, ja jūs man sākot pirms gada, jūs iespējams redzēt arī to video, kurā mēs bijām Deizija paņēmuši un to, kā mēs ar viņu dzīvojāmies pirmās dienas, pirmā nedēļa. Un šajā video es uztaisīju arī tādu nelielu fotosesiju mājas. Ietveros ar Deiziju un tai skaitā arī Deizijai ar Aurēliju. Un tā kā gads ir intīmi šeit, kas varētu atkārtot šīs te bildes. Un tā varētu būt tāda forša ikgadēja tradīcija. Un man kaut kas forši uz ko pašai atskatīties un redzēt to, kā viņa mainās gadu pa gadiem. Un tad pirmā lieta, ko es izdarīšu, izciemēšu abām princesēm ausas. Nu, Aura, sāksim ar tevi. Izciemēsim ausas tev, jā. Izciemēsim. Mēs lietojam tādu kremīti parasti. Es reāli ieslēdzu tādu baby voice, kad es ar viņām runāju. Var tik ļoti dzirdēt atšķirību, ja man balss ir daudz zemāk, bet es ar viņām runāju. Vai ne, uķi puķi. Un tad jā, es centīšos uztaisīt ļoti līdzīgu bildu tādu, kādu man bija pagājušo gadu, bet nu bišķīt varbūt. Bišķīt savādākā kompozīcijā, bet nejā doma tāpat, vai ne, Deizija, tu esi gatava? Mini tārpmaiņa uz daltiņšām prīt, lai piesaņojos vairāk natasēm un izpēr tādai kopējai lieldienu noskaņai. Pilvināšanos un kārmiņiem, bet bildes izdevās un es iepriekš laikam to neminēju. Bet nu labi, jūs jau noteikti redzat arī šīta video. Nosaukumā šis ir mans ierastais aprīļa reset vlogs. Mēs katru mēnešu sākumā uzfilmēju tādu vlogu, kurā es atskatos iepriekšējā mēnesī, nospraužu jaunus mērķus. Tas ir tāds tā kā restarts. Tas man palīdz sagatavoties jaunajam mēnesim, tas man palīdz nedaudz strukturizēt manu ikdienu. Un tā ir arī tā diena, kurā es nedaudz savādu vairāk kārtībā savu dzīvi vai savu iedzīvi. Piemēram, šodien es vēlos pieķerties virtuvē, jo tā nedēļas gaitā ir drusciņa cietus, mums nav bijis tā laiks pieķerties. Un jāstarp citu vēl par virtuvi runāt, jo tur mēs tā vasaras puķis. Noteikti uztaisīšu arī vasaras puķu update. Ja jūs neredzētu vēl iepriekšējo vlogu, tad es sasēju diezgan daudzas vasaras puķis. Ķersimies klāt virtuvē un man šķiet, ka dāvs mums ir pusdienās. Picas pasūtījis. Pirms pieķeros virtuvas darbiņiem man bija jums jāparāda puķu update. Tad lūk, šī te ir mana cīnīkasta un izdīguši man šeit ir kaut kāds 75%. Savukārt šeit ir kosmējas un arī skabjozes. Vienīgais, es nezinu, kāpēc, bet kur man bija viena kosmēja. Lūk, šeit mamma teica, ka iespējams es esmu tās pārlējusi, lai gan zeme ir diezgan sausa. Un tad te man ir vēl viena, kas izstāst tāda sketchy.
Nezinu, kāpēc, vai tiešām es tās esmu pārvarējusi, jo mam teica, ka izties, ka tā vismaz ir tā kā nopūstas kātiņš. Kā jau es to teicu iepriekšējā vlogā, es esmu totāls iesācējis dārzkopībā un man nav ne jausmas 90% gadījumu, ko es daru, bet vismaz šobrīd izskatās, ka ar ranunkuļiem ir ļoti labs progress. Par tiem es īstenībā visvairāk šobjos, jo man nav nekādas pieredzes ar tiem, jo ar cīnijām un kosmijām un pagājušajā gāja kā gāja, bet vismaz man bija kaut kāda pieredze. Tad lūk, šeit mēs varam redzēt, ka ir labs progress. Tad vēl šodien es vēlos iesēt arī lauvmutīts, jo to es vēl neesmu izdarījusi un par to es arī stāstīju iepriekšējā vlogā. Pagaši ir tevējā, vai ne? Jā. Ok, man ir lauku pica. Man mīļākā čili pica. Čili picas pica, tā ir pareizāk. Sakārtota, bet klausieties, man šķiet, ka ir pagājis jau kāds mirklīts vesels mēnesis, kopš man lojālākā, cītīgākā YouTube kanāla sakotāja konkursa. Attiecīgi, ja jūs 24 stundu laikā pēc šīta vlogu publicēšanas brīža manos Instagram storijos ierakstīsiet atslēgas vārdu Deizija. Deizija būs atslēgas vārds, tādēļ, ka rītdien ir tā jubileja, viengada jubileja, kopš viņa ir mūsu ģimenē, tad jūs varēsiet piedalīties izlozē, kurā var laimēt lūk šo te skaistuma kopšanas produktu balviņu, tad lūk šeit ir Garnier matu maska, kondicionieris un šampūns, NYX Professional Makeup jaunā lūpu krāsa. Un redz, kur ir arī Brow Glue, kas ir viena no vislabākajām uzadžēlēm, ko es jebkad esmu mēģinājusi. Kinetics nāgu laka L'Oreal sejas hiluronskābas sejas serums. Šis ir Tangle Teaser, tad matu atšķitināšanas sprejs un Douglas acu zīmuls. Lūdzu, pavisam īsi un pavisam konkrēti. 24 stundu laikā dodieties uz maniem Instagram storijiem, ierakstiet atslēgas vārdu un jūs piedalīsieties izlozē. Izlozes veikšu vēl pēc 24 stundām, jebkad vairs nebūs aktīvs oriģinālais Instagram storijs. Un atgādināšu piesakot manam YouTube kanālam, piesakot man Instagramā, nospiediet to paziņojumu saņemšanas podziņu, lai jūs varētu vienmēr paspēt laikā piedalīties šajā konkursā. Tie nosacījumi nav obligāti. Tā, totāli brīvi jūs izvēle un jā, lai veicās. Un tagad savukārt es sastādīšu, nē, bet kāpēc mēs laiku jūt, kad jūvārt, es sasēšu launtīs. Nopirku depiņā vēl puķu kastas, kasetas, lūk šīs te, un sastādīšu to, ko nepaspēju izdarīt pagājušo nedēļu. Puh, kas man ir matiem atiek. Un vispār ar matiem kaut kas pēdējā laikā galīgi nav. Pēc tās slimošanas, pēc tā mēneša, kad es noslimoju, man nereāli trausli mati ir palikuši. Ļoti, ļoti lūst. Un pat nelūst... Jesus, nāks, lai kaut ko spēle spēlē. Un pat nelūst tik ļoti galos, kā vairāk kaut kur te augšpusē pamatā. Un es neesmu neko ar matiem darījusi kopš decembra. Nav nekas balināts, tikai notonēts ar vēl tonējošo masku.
kura ir zero damage, mums tā ir rakstīts virsū un tā nevajadzēja ietekmēt manu matu stāvokli, bet anyways, ejam iesēt lomtīts. Šodien arā ir ripīgs saulains, bet ir tāds vējš, aizvējā ir ok, tāpēc esmu uzvokus pat tāds salīdzinoši plānāk jauku, lai salikt zemīti iekšā puķkastēs, bet es tik ļoti gaidu siltāk un pavasarīgāk laika, jo nu, cik var ir jau aprīļa sākums, vesels marts, vesels pavasara mēnesis ir pagājis un mēs vēl joprojām dzīvojam ap nulli grādi, izteiksim, es domāju. Cik neesmu nopratu pēc internetā atrodamās informācijas, tad laumatīte sēja augšpusē. Nepārbartās ar zem, bet viegli piespiež un aplēj ar ūdeni, bet tā kā zem jau sajauc ar ūdeni, es domāju, ka varētu būt ok. Un pēc tam tās ir jātur augstumā 10 dienas, vai nu, piemēram, ledusskapī, bet es domāju, ka es tās liekšu garāžā, jo tur mums ir vēsāks fingers crossed, ka kaut kas man izdosies, tad man ir lūk šīs te kimosī, kas ir zemās laumatītes, un otrs ir Madame Butterfly Ivory, kas man, ja nemaldos, šķiet bija augstās. Sēklins ir vienkārši miniatūras, smieklīgi maziņas ārprāts. Cik man daudz vajag? Uz vienu. I have no idea, jo šīs ir maziņās. Labi, es sākšu ar šīm te lielajām, jo tur ir 20, un tad es likušu 12 lūkšai. Es ticu, ka kādam visu man šī dārza atvērši ļoti, ļoti smieklīgi, jo man nav nejausmas, ko es daru. Es vienkārši vados pēc informācijas internetā un mammas palīdzības, principā. Arifrācijā. Nu, katram pienāk pirmā reize un gadus kļūdās, un tas ir ok, un no savām kļūdām ir jāmācās. Vēl lielākā variantā tu mācies no citu kļūdām, bet es saku, es neesmu tik daudz ievākus informāciju par šo tēmu, jo tā man iepriekš vispār nebija aktuāli, bet jā, es par to daudz vairāk man iepriekšēju vlogā. Sēsim laumatītes. Kaut izaugsat, tas būs brīnums. Es gribētu piespiest, tā kā bija rakstīts pamācībā, bet nav iespējams piespiest, jo pirmkārt viņi uzreiz pazūdu, ar tādu viņu piespiedumu pielikt pie tavu pirkstu, un tad pat nevar vairāk atšķirt, kas ir zem un kas ir sēkli. Oh my god, drāma. So tiny. Look at how tiny those are. Exactly what I've been saying. I'm going to attempt to put two seeds per cell. Divas? And like I think deeps. Some people have said to use like a toothpick and you can moisten the end of a toothpick and then pick up an individual seed to put it in. Izcils padoms sametrināt zobākstāmo kociņu un ielikt. Tā kā, kāpēc? Pirms, ka es skatos visu pēc tam, nevis tagad. Fū, pirms tam. Interesanti redzēt, kas ar tām laumatītājiem beigās sanāks, bet tagad mēs iziesim kārtīgā vakara pastaigā ar Aureliju un Deiziju. Kā jau es te minēju, ārā ir saulains, bet vējains. Mēs domāju, ka varētu pa mežu pastaigāt, tur varētu nebūt tik augsti. Pastaigā apvienojam ar Liedrīgu, dāvis nodod Taru, un mēs gaidam, lai varētu iet pastaigā, vai ne? Gaidi, Deizija gaidi. Nav viss kārtībā. Mēs sapelnījām 3,40 €. Uhu! Varēsim nosakt kūkas sastāvdaļas. Jā. Redzi, ka labi. Tā, nu aiziet ne. Šito nepacietīgāko necauru kiesim arī, jā. Tūlīt gaidi. Nu kāds ir šausmīgi nepacietīgs, nu? Deizī! Aiziet, skrienam. Šis ir iemesls, kāpēc mēs Aureliju nelaižam vaļā no Sikslinas, jo viņa mežos. Kā mēs to sakam, noķert rakumu, saulašņājās kaut ko un atsākt viņu ir neiespējami, tu visu viņu atlēdz varā. Par laimu Deiziju vismaz šobrīd ir ļoti klausīga. Opā! Nu, Auruk, tavu kārtu! Opā! Ar visu to, ka mēs lielākoties staigājām pie meža, mums tik un tā ļoti izpūtas vaiši. Protams, man vajadzēja paņemt vai nu cepuri vai nu jāko ar kāpuci, bet nu
It is what it is. Dēvs ir aizgājis tagad uz veikalu, jo viņš nopirks kūkas sastāvdaļas. Man mīri pajautāja, vai es varu šokar uztaisīt viņu mīrākā kūkas ir ābola tarta. Ja jūs skatījāties manas vlogmas video, tad vienā no šiem video es uztaisīju, viņš arī man mīri palūdzu. Man reāli patīk īstenībā šādā veidā lutināt, ja ir kaut kas, ko es varu uztaisīt, kas otru iepriecinu, tad man patīk gatavoties, jo es, man liekas, esmu jau iepriekš par to runājis, ka ēst gatavošana totāli nav man mīļākā nodarbe, bet ja es varu kādu iepriecināt, un man patīk arī desertu taisīt, jā, ja es varu kādu iepriecināt un taisīt desertu, tad labprāt. Un tad es savukārt par iepriecināšanu runāju, paskatieties uz šīm divām sejām. Labi, viena ir reāli riktīgi priecīga, otra ir tāda, braucam mājās, man viss ir apnicis, es gribu sēdēt uz divānu. Viss bija? Riko, tu atradi? Jā. Super. Tad redz, kur visas ierastās tartas sastāvdaļas. Es būšu atstāst arī linku uz vlogmas video, kurā es nedaudz detalizētāk pastāstīju, parādīju to, kā es taisu Dāvja mīļāko kūku, ābola tarti. Mikijs, kā jau vienmēr tagad sāk darboties virtuvē kaut ko saistībā ar ēst gatavošanu, viņš man nāk pārbaudīt. Evu, neapgāz lūdzu man poncetī. Starp citu, šīta poncetī ir jau... 3 gadus vats, tā kā man nekad nebūtu šķitis, ka no poncetīs var izaugt tik milzīgs, nu jau jāsaka gandrīz vai krums. Es to neesmu vairāk tā kā sārtojusi lapiņu ziņā, jo tas ir riktīgi lēkietilpīgs process, bet tas ir izaudzis baigi milzīgais, vajadzētu apgriezt. There is a life I lead in this city. Hurrying to cut my teeth I can take what I need to get by It doesn't make it easy The other piece of my heart moves slow Somewhere in the great unknown When I return from the afterglow Will you carry me like I am whole again? Wait, hold on together, take me back where I belong, I want it all, I had a feeling but the feeling is all gone, wait, hold on, put me together, take me back where I belong, I want it all, I had a feeling but the feeling is all gone. Šeit, ka man izskatziņā nekad nav tik perfekta, skaista sanākusi. Virtuva atkal viss ir nekārtībā, bet kūciņa, manuprāt, būs vienkārši perfekta. If I could take you back to my youth And show you what I wish I knew My will is strong with a place to lean In the moment I hung desperately Es iepriekš esmu teikusi to, ka man labāk šīta kūka garšo augstā versijā, bet dāma garšo siltā, vai ne? Jā, man tikai saldējumu šoreiz baldējis, bet man nekas man tā baigi labi. Laba? Jā, ļoti. 10 no 10? Jā, šī ir speciāla kūka. Čādīzī. Pūkstens ir jau pēc 10:10, mēs pēdējo stundu tagad ar dēlu pavadījām skatoties manas vecās vlogus. Mēs noskatījāmies visus New Yorkas vlogus, gribam vēl nostīkties šokar arī Kanādas vlogus. Un bija tik ļoti interesanti tādā ziņā, ka mēs šos vlogus filmējām pirms nepilniem 5 gadiem. Un īstenībā pat savā veidā ir nedaudz interesanti salīdzināt sevi, jo, protams, 5 gadu laikā tu esi mainījies, tu esi audzis, tev ir mainījušās vērtības, uzskatu un tā tālāk un tā tālāk. Un bija tā mirka, kur es skatījos tā kā ārprāts vienkārši cringe caur pirkstiem, bet tas piederās pie lietas un īstenībā tik forši, ka šīta man savu veidu nodarbošanās hobijs ļauj man atskatīties uz dažādiem foršiem saviem dzīves mirkļiem, un tas ir mans ieteikums arī jums. Pēc iespējas vairāk filmējiet, ne tikai fotografējiet, bet arī filmējiet savus ceļojumus, ikdienas kaut kādas mirkļus, dzimšanas dienas un tā tālāk, jo šie te video tik ļoti palīdz atmiņā atsaukt šos momentus, un kaut arī, protams, tā kā tev ir šīs te atmiņas, bet ja tu tās redzi vizuālā formā, tad tas uzreiz tev rada to sajūtu un tā kā
atmodina kaut kādas tās tā brīža izjūtas, jo es atceros to excitement, jeb to prieku un satraukumu par to, ka mēs pirmo reizi bijām Amerikā, bijām Ņujorkā, un tagad atskatoties šos video, es vēlreiz visu to pašu tāds, oh my god, cik tas bija forši, un es to piedzīvoju kopā ar saviem vecākiem, tas bija vispār vēl lielāka dubultprieks. Bet jā, anyways, pēdējais šīvakar darbiņš, kur es veicu paralēli skatoties video, es pierakstīju savus aprīļa mērķus, un tagad es esmu vanstabā, jo kā jau ierasts, es noņemšu nost kosmētiku un atskatīšos uz to, kā man veicās martā. Un spoiler alert, kā es atkal failoju. Un tad pirmais mērķis, kur es vēl biju pierakstījusi, martam bija sportzāle 2-3 reizes nedēļā. Total failoju, tāpēc, ka es reāli lielāko daļu no marta noslimoju, bet cerams, ka aprīlī man beidzot sporta izdosies. Tā kā uzlikt vēl kā lielāku prioritāti. Nākamais mērķis ir no rīta ūdens, glāze ar ūdeni un aptuveni pusotras litras ar ūdeni dienā. To es visam noteikti sasniedzu, jo, kā jūs to minēju, es slimoju, un tagad slimot jau ir jādzer daudz šķidrums. Izlasīt vismaz 2 grāmatas. Neizdevās, diemžēl es esmu vienai grāmatai pusē. Un that's about it. Šīs maltītes dienā plus snaku pauzes, tātad uzkodu pauzes, ar to man veicās diezgan labi, es sev to pierakstīju kā mērķi, jo ņemot vērā to, ka man ir diezgan aizņemta ikdiena ar darbiem un dažādiem hobijiem, es dažreiz piemirstu kārtīgi paēst un ieturēt normālas ēdienreiz, tāpēc šis ir tāds riktīgs mērķis, kas man ir jāturpina piepildīt, jo martā man gāja diezgan labi. Tā kā 2 self-care vakari nedēļā. Nesanāca. Tāpēc, ka slimoju. Vēl viens mērķis, darbs līdz 7. Šo es biju uzstādījusi arī savu februārī. Un total failoju. Un var atbildēt, kā esmu failojusi arī martā. Tāpēc, ka ir pārāk daudz lietas, kuras es vēlos īstenot un izdarīt. Un kā jau es to esmu iepriekš arī minējusi, es nemāku labprāt atrast to robežu starp darbu un privāto dzīvi, privāto laiku. Jo it kā jā, man ir mans darbs, kas absolūti nav saistīts ar sociālajiem tīkliem un filmēšanu un tā tālāk, bet tā kā man liela daļa no manas ikdienas saistās arī ar iepriekš minētajām lietām, tad es darbu visbiežāk arī tā kā pakārtoju, balstoties pēc šīm citām prioritātēm. Protams, darbs ir pirmā prioritāte, bet es nevienmēr tā kā strādāju normālu darbu laiku, es dažreiz no rītā, piemēram, filmēju vairāk, vai dodos kaut pasākumiem, kaut tamlīdzīgi, un tad attiecīgi pārējā laikā es strādāju, līdz ar to man tas nesanāk man diez ko labi visu samanežēt, un ar to ir jāstrādā. Meditēt. Vēl kauns ir jau pro mēnešu pēc kārtas attaisnoties, bet nē, man nesanāca regulāri to diemžēl darīt, marti ietpros. Protams, visu var novelt atkal uz slimošanu, slikto pašsajūtu un tā tālāk, bet es tiešām ceru, ka aprīlis būs tas mēnesis, kur beigās jums varēšu teikt, tā kā yes. Es to izdarīju. Protams, es vēl nospraužu arī pāris mērķis, kas ir vairāk ar privāto dzīvi saistīt, bet tie, lai paliek pie manis. Es ļoti ceru, ka jums patika šis video, zinu, ka tas atkal noteikti bija drusciņ pļāpīgāks, un dažreiz montējot šos video, man ir tāds mādera, cik daudz tu vari runāt, un tad es cenšos sagraidzīt šos videoklips, lai mums būtu interesantāk skatīties. Es tiešām ceru, ka jums nav iebildumi arī pret dāpīgajiem vlogiem, bet anyways, pielikties konkursā, es jums novēlu super, super foršu atlikušo dienu, un tad jau tiksimies nākamajā video. Tā!